Re, viss ēters ir te! Jau šodien valsts svētku priekšvakarā Liepājas koncerta zālē Lielais dzintars notiks valsts svētku koncerts Latvijai 103. Šovakar klausītāju koncertu varēs piedzīvot klātienē, bet rīt jebkur pasaulē attālināti. Koncerta zāles mājaslapā un arī sociālo tīklu profilos. Uz skatuves vienosies Liepājas simfoniskais orķestris Koris Latvija, arī dažādi solo mākslinieki. Un šīs koncerta programmas radīšana šogad nodota diriģenta Māra Sirmā rokās. Ar viņu mēs šorīt arī esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Vai jūs esat kustīgs tur, Māri? Vai bildi kustās? Vai mums ir jāsazvanās ar jums vēl pēc brītiņa? Nu, izskatās, ka jāsazinās būs vēl pēc mirklīša. Jo... Viņš noteikti ir kustīgs, bet mēs to neredzam. Nu, tā mēs gadīties, kad internets sakari kaut kur viļ pēc brītiņa. Kaut kur pa ceļām tas vilnis ir aizķēries. A, ne? Ir. Kustās. Labrīt vēlreiz! Labrīt! Brīnišķīgi! Prieks dzirdēt! Ir! Jā, kontakts ir izveidojies. Māri, kāds jums pašam ir svētku nedēļas noskaņojums? Kā jūs teiktu, vai var kādos vispār repetētos ietērpt tādos dažos pietur punktos? Nu, jūs redzat, pirmkārtām, cik es skaistu vietu jums atradu. Es sēžu burtiski, ka lielo dzintaru šeit fonā, promenādes viesnīcā, dzeru rīt kafiju. Un gaidu šo te koncertu, ko, protams, gaidu, manuprāt, daudz ne tikai paši muziķi, bet es ceru arī klausītāji, jo šī te laika pārāvums, kas tomēr neļauj mums klātienē tikties, protams, ka tas ir atstājis. Nu, varbūt pat tās sajūtas, ka tu īstā spēji novērtēt, cik tas ir brīnišķīgi dzīvot to dzīvi, ka tu vari pilnvērtīgi, kā saka, tikties un sajust enerģiju apusējo gan no klausītājiem, gan attiecīgi klausītājiem, no mums izpildītājiem. Bet nu saka jau, kas piespēc... Bet mums bija tā liela laime, jo mēs bijām... Jā, mums bija tā liela laime, jo mēs bijām ar Vabanijas koncertu turnējā seši koncertus, gan pabūt Igaunijā, gan arī Šķecinā nodziedāt Beethovena Miso Lemns. Tā kā mēs tādā ziņā nevaram sūdzēties, mēs tā drusiņi izredzētu jūtamies šajā te lockdown laikā. Jā, nu pastāstiet lūdzu mazliet vairāk par to, kāds tad būs šis tiešām ļoti īpašais svētku koncerts. Jā, nu koncerts katrā ziņā, manuprāt, ir ārkārtīgi krāšņs, jo viņš tiešām pārstāv visdažādākās omis un varētu teikt arī pat paudzes, kuras ir izaugušas šo muziku. Un es, laikam, sākšu to, ka mēs šo koncertu gribam ļoti krietnu lauvas daļu veltīt liepājniekam un cilvēkam, ar kur izaugusi ir liela, manuprāt, Latvijas paudze komponists Simans Kalniņš, un mēs viņu sumināsim viņa jubilejā. Un mēs veltīsim, kā saka, tādu ļoti īpašu izlasi no viņa simfoniskās muzikas. Protams, arī kurzemnieks Raimonds Stiguls kopā no Riksten, kas radīja pirms dažiem gadiem brīnišķīgu jūras grāmatu, ko mēs arī atskaņošam šeit Liepājā. Tāpat arī, protams, izcilie solisti, kā Iveta Apkalni, kas ir, protams, pats par sevi, tas ir tāds īpašs briljants tajā mūsu koncertu programmā. Tāpat arī oboists Pēters Enzels, kurš piedalīsies, lai nospēlētu vienu fragmentu no Imanta Kalniņa obojas koncertu. Un vēl viens tāds pilnīgi neprāts, un kas varētu varbūt saistīties ar tādu no šīs dienas jauniešu paudzi, tas ir viens tāds apbrīnojams sample un perkusija meistars Rihards Fedotovs, kuris patiesībā uzaicināja pirms dažiem gadiem sadarboties ar Rīgā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestru. Un šobrīd mēs atskaņosim jau divus darbus, kas būs Liepājas simfonisko orķestri. Tātad tas ir ne tikai meistars pie citamiem instrumentiem, bet viņš ir viens no tiem pasaules meistariem, kas testē pasaules lielo kompāniju sample mašīnas. Tā kā līdz ar to viņš rāda muzikālas dažādas kompozīcijas, radošus skatuves, un tas viss vēl ir sasaistīts kopā ar ļoti iespaidīgu video projekciju. Tā kā nu, koncerts, manuprāt, būs ļoti krāšņs un vēl piedalās valsts akadēmiskais, protams, Koris Latvija un Liepājas simfoniskais orķestrs un šeit Liepājas muzikas vidusskolas meiteņu koris un arī solists puika Tomas no bērnu muzikas skolas tepat Liepājas. Tā kā gan vietējie, gan rīdzinieki, gan katrā ziņā viņš būs ļoti krāšņs, gan arī, kā saka, pasaules muziķi. Varani tiešām izklausās, tas ir šo vakar tātad klātienē, un pēc tam arī būs iespējams attālināt šo koncertu dzirdēt rīt. Māri, īsti sarunas nobeigumā par svētku noskaņojumu vēlreiz atgriežoties. Varbūt tas vēlējums no jūsu puses ikvienam, kā šajos jau otro gadu, nemžēl tādos īpašos apstākļos, šo svētku sajūtu, nezinu, noķert, radīt, izjust?
Es domāju, ka viss tomēr slēpjas mūsu katra personībā, un es domāju, ka pats prātīgākais un pats vērtīgākais, ko es varu vēlēt pirmkārtām jau sev, un es noteikti vēlētu jebkuram Latvijas cilvēkam mācēt, izmantot pat arī šo pandēmijas laiku ļoti auglīgi, lai sevi izglītotu, attīstītu un pilnvērtīgi, kā saka, pavadīt šo laiku, varbūt kaut kādā mērā aizliedzot, darboties tā, kā mēs esam ikdienā pieraduši, bet nu, tagad izskatās, ka tās slūžas lēnām varās vaļā. Nu, cerēsim, ka mēs viņus neaizvērsim vairs tie. Tā kā visiem priecīgus svētkus un žāl, ka man tad nav, un es nevaru tagad atļauties, bet vakarā labprāt pacērt vienu glāzi šampaniešu uz Latvijas veselību. Pasakaini, skaists koncerts un priecīgs svētkus. Jā, un lai notiek vakarā arī pēc koncerta, tas, ko pieminēt. Paldies. Paldies, Mārts. Paldies. Mārts Sirmais, diriģents, koncertu programmas mākslinieckais vadītājs. Tātad Lielajā dzintarā Liepājas koncertzālē Latvijai 103 svinīgs koncerts jau šajā.